Ah, Dievs, es eglēs ieskrēju! Es tur rožu... Narušai, ne? Da. I v YouTube. Nu da. I Facebook. I da. Labrīt, mani dārgie skatītāji. Ir kārtējais dūlais video. Pulkstens ir 1:10, un mēs dodamies ķert butes. Kafija ir padzerta, nu, beidzot varam doties ceļā. Un šodien ir tā pirmā reize mūžā, kad arī mūsu makejs piedalīsies zvejniecībā, un viņš pats būs pie stūres, viņš ir nolicis tiesības, viņam būs lielais ceļš kāpās. Labi, viss, laižam. Viss, braucam. Pekeles sakrautas. Mašīna pilna. Da. Braucam pakaļ Valodjam un aidā. Lietus līst. Narušai, ne? Da, da. I v YouTube. Nu da. I Facebook. I da. Visiem dalam. Pulkstens ir 4:18, un mēs jau... Viss beidzot mēs esam klāt. Notuntulējušies, pasies, kā viņi abi divi spīd, bet uz mani labāk neskatīties, tāpēc, kad es esmu pārkrauta knapi, kustos pārkrauta un pārģērbta, lai būtu silti. Paskatieties, kā es izskatos. Ak, Dievs! Re, kur Valodja vēl aizmugurē. Es pat nevaru galvu pacelt augšā. Pasies, ak, Dievs! Es eglēs ieskrēju! Astorožno, Valodja! Ak, Dievjās! Hū! Labi, slēdzu! Pulkstens ir 5:23, un mēs esam beidzot klāt. Nu, re, tagad puiši taisa makšķeres. Un es arī noņēmu beidzot savu somu, es kā tāda kvazimorda ar kupri uz muguras gāju. Nu, ir 5:24, un mēs esam beidzot klāt. Atnācām, re, kur puiši tagad liek makšķeres, ir, jā, ir viļņi, bet, nu, skatīsimies, ceru, ka nebūs zāle. Nu, ko labi, kā saka, neasakās. Novembris, jā, es dzīvojam pagātnē, un mēs šodien svejojam butes. Pulkstens ir 5:26, un pirmā makšķere ir iemesta. O, tikai gaisa, tikko gaismas objekti aizgāja, tā kā nevaru parādīt. Re, kur tūlīt otrā makšķerīte, re, kur tur tālumā kaut kas gaišs, izskatās, ka vēl nāk zvejotāji, mēs esam pagaidām pirmie. Mēs bijām sākumā aizbraukuši uz citu vietu, bet tur bija tik daudz mašīnas, kā pat nevarēja. Vienkārši nebija vieta, kur. Nu, va. Zakuska, jā? Bezzubā ryba, dļa bezzubā ryba, vse pačišķina. Nu, re. Sistēma pielikta. Ķersimies patreiz uz garnelītēm. Ir mums arī reņģītes. Bet patreiz mēs ķersim uz garnelēm. Jā, un makejs ir uz šādu te aktivitāti pirmo reizi vispār. Nu, atkal migla. Pirmā reize? Septitā? Pirmā. Lūk, pirmā skaistulīte, re, kur? Kāda liela. Re, kur? Pirmā skaistulīte. Kāpēc jums esmu? Trešā zivtiņa, trešā butītē. Ir pulkstens 6:19, un lūk, re, kas mums jau ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 butes.
Nu, lūk, mīļie man dārgie skatītāji, tā ir jāmāk. Valoģa tikko izvilka puti, kura bija āķīt, bija ieķēries kurās. Tā ir jāmāk. Lūk, rekur, kādas skaistulītas. Pat šito Valoģa tikko aiz spūras bija. Pulkstens ir bez 5 minūtēm 7. Laikam zīves vai 11, īstenībā pat nezinu. Vēlāk, kad būs gaišāks, izliksim ārā no spaiņa un saskaitīsim. Lapsa tur bija. Padaždī. Pagaidi, neredzu atkal neko. Pulkstens ir 7, tikko man pulkstens rokas nozvanīja. Jā, ko es gribēju teikt? Aizmirsu, ko es gribēju teikt. Kad izvilku makšķeri, bet tur visas krevetes apēstas. Pilnīgi visas. Re, kur bišķiņa zāles tagad mums te ir. Viņa tā spīd, ka neko nevar redzēt. Drīz jau būs saulīte, nu, būs gaišāks, tā kā varēs labāk kaut ko redzēt. Te neko nevar redzēt. Tālumā ir baigā migla. Nu? Saka, ka ir rekurs. Maziņš. Nu, ne tik maziņš, bet nu ir. Pulkstens jau ir 7:30 un jau redziet, jau ir krietni gaišāks palicis un nedaudz arī pātadziņas ir norimušās. Būtes ir, bet nu, pagaidām nedaudz mazāk nekā sākumā, kad mēs atbraucām 5:30. Rekur, tikko pateicu, ka nav iestājās pauze, bet rekur, tikko izvilku butītī. Vīrs kliedz. Nāc šurp, kas te tur ir? O, pa divas! Divas butītes, rekur. Divas butēs. Lūk, ārā jau ir pavisam gaišs. Bet nedaudz, kā jau es pirms tam teicu, ir pierimies. Ne? Ir plekstīte. Ir smuka plekstīte. Ir. Skrienam pie Valoģas, viņam arī tur baigi copēja. Nu, būs, nebūs. Tā raustīja, tā tirināja. Nu, būs, nebūs. Nu. Nu, ir, vai nav? Ir. Ir būtīte, ir smukulīte. Nu, mīļais! Nu, tagad vīrs saka, ka tomēr būs. Pirms tam nebija, jo bija apēsta garnelīte. Un tagad ir jābūt vēl lielajai zivī. Ir. Nu, nav tik ļoti liela, bet nu ir. Zivtiņa ir. Re, kur makija medaljoniņš riktīgais. Lai aug. Viss. Re, kur mans mīļais tā meta, kad pazaudēja visu sistēmu. Nu, nevajag, nu nē, tev būs piedurknes lapjas. Gan jau izkalos krastā. Nu, nevajag, nav vērts. Gadās arī tā. Re, kur mani mīļie dārgi, es arī varu divas zivis uzreiz noķert. Re, kur es tas atsutējusi pret sevī makšķeri, tikai mums sapinās žilkas.
Bet tomēr ir divas zivtiņās. Re, kur jā. Valodja mēģina atpiņķerēt tagad. Galvenais, lai pats neieķerās. Re, kur ir manas divas smukulītes. Un atkal divas plekstītes. Viena pa otru smukāka. Ai, kādi. Ai, ņam. Lūk, kādus smukus dekorus Valodja atrada. Šitas ir īpaši izskatās kā kāds brieža raks, bet tas ir koks. Smuki izskatās. Un šeit tāds lielāks koks. Tūlīt arī izklāšu zivtiņas. Paskatīsimies, cik mums ir sanākušas saķert. Ir pagājušas 5 stundas un tūlītās es paskaitīšu, cik mums daudz sanākušas butītes noķert. Re, kur jau tā izskatās. Tūlītās skaitīsim. Lūk, 26 butes par 5 stundām. Smukulītes. 27. Mīnēs tik velku un velku, bet es jau rubos ārā. Jā, agri cēlāmies, braucām. Man jau sāk miegs nākt. Amats mīnēs tik velku un velku. Es tik sēžu un vēroju. Un atkal ir. Ne tā nav labi, ne tā nav labi, vai ne, mīļais? Viņš man nedzird. Bez 20.11 un jau te smuka saulīte parādās. Re, kur smuka saulīte. Un tāpat tās vēl neviens nav nācis cits makšķerētājs. Mēs joprojām ķeram. Paskatīties, kas mums ir saķerts. Pusspainis, gardas butītes. Slēpjam nost. Dubas numur 2. Skaitīsim, jā, cik mums ir zivtiņas saķertas. Ten. Ir 12 un 15 minūtes. Un tad makēja skaita saķertās zivtiņas. Būs pārāk ilgi jāskaita. Kā man izslēgšu ārā? Pagromčie, makēji, viņi slišanā. 37. 8, 39, 40. Дальше. За, я устал. Тен. За, 45 выйдет. Раз. 2. 7, 8, 9, 10. 10. 50. Полсидик. Раз, 2, 3, 4, 5. Так, 9, 5. Не, нихуя. Не би 40? Я. Тур би... Нихуя. 5, 55. Ну будет, добавим. Pirmo reizi mūžā mēs esam noķēruši tik daudz butes. Pilnu gandrīz spaini. Gandrīz pilnu, bet mēs vēl neesam pabeiguši. Pusviens ir pulkstens un mēs joprojām velkam un velkam. Es jau vairāk nevaru izturēt, tāpēc gandrīz ir pilns spainis. Un kas to visu tīrīs? Protams, ka es. Man jau rokas sāp vilkt ārā. Ai, dieviņās, tēdiņās. Re, kur makējs noķēra uz visiem trijiem āķiem vienlaicīgi. Makējs izvilka makšķēri. Nu jā, noķēra, jā. Re, kur pasmuko. Gavari. 2 un 20 minūtes. Tikko Valodja izvilka divas butītes. Un re, kur arī vīrs vēl kārā, jā. Arī divas! Ā, ne, viena. Tomēr viena, bet tāpatās. Re, kur Valodjam arī ir. Adnā? Agdievta rāja? Viena? Un atkal trīs. Un atkal trīs butes. Man jau vairāk nav spēka. Viņš
jau pulkstens plus 4 vakarā, un mēs lēnām garā sākam tīkt makšķeres. Lūdzu, mani mīļie dārgie skatītāji, paskatīties, cik te daudz es atķerts. Man pat būtu slinkums skaitīt diezgan daudz. Vesels mainis, pilns, būs ko man darīt. Vēl pēdējās makšķeres stāv, bet nu jau lēnā garā sākam arī viņas tīt un doties uz mājām. Bet kur jā, pilns painis. Ceru, ka patika jums šis mans video ar pilno. Beidzot, jā, nekad nav bijis tik daudz, kā jūs teicu, nekad nav bijis tik daudz. Pilns painis, jā. Tā, patom. Nekad nav bijis tik daudz saķerts butas. Viss, čau, atā, paldies! Thank you.